Latvijai saules mūžu. Tas ir tāds sauklis, kurš ap svētku dienām un valstiskiem atgadījumiem, kad ir kaut kas jāatzīmē, bieži un labprāt tiek piesaukts. Bet vai šis sauklis tiešām ir tukšs vai tomēr jāņem vērā? Progresīvo pirātu jumniecība uzskata, ka šo saukli vajadzētu mēģināt tiešām īstenot. Nevis tukši pateikt, tukši bez jebkādas ieceres to īstenot, bet gan tiešām domāt ar galvu pēc zinātnes atzinumiem, kā to varētu īstenot. Sāksim ar to, kas vispār ir saules mūžs. Mums ir kaut kāda pieredze par to, cik ilgi dzīvo tādas zvaigznes kā saule, jo mēs skatāmies kosmiskajā telpā ar teleskopiem. Un mums ir kaut kāds priekšstats par to, kam mūsu saule varētu iet cauri. Un mēs arī zinām, cik aptuveni ir mūsu saule veca. Tas precīzais vecums nav no svara, bet aptuveni ir vairāk kā 4 miljārdi gadu. Salīdzinājumam ar to cilvēce pastāv tikai kādus 12 tūkstošus gadu. Un šis pieņēmums ir saistīts ar cilvēku sākšanu nodarboties ar lauksaimniecību, kas nu, cilvēkus būtiski atšķir no visiem pārējiem dzīvniekiem. Un arī holocēna kalendārs, kurš progresīvo pirātu jumniecības manifestā ir pieminēts un kuru progresīvo pirātu jumniecību Latvijai vēlētos ieviest, ņem šo laika punktu pirms 12 tūkstošiem gadu par cilvēces sākuma punktu. Lai būtu kā nebūtu, 4 miljārdi gadu, tas ir ilgs laika posms, pat ja tas būtu 1 miljārds vai 2 miljārdi, tas ir faktiski no tās perspektīvas, cik ilgi cilvēce līdz šim ir nodzīvojusi. Tas ir nu, praktiski bezgalīgi ilgi. Bet lieta ir tāda, ja saka saules mūžu, tad tas nozīmē, ka Latvijai ir jānodzīvo vēl vairākus miljardus gadu ilgāk, nekā saule pastāvēs kā zvaigzne. Tātad, ka saule būs beigta, ka viņa ieņems citādāku formu un netiks vairs īsti atzīta pa zvaigzni, tad Latvijai vēl vairākus miljardus gadu būs jāpastāv. Šie ir tie priekšnosacījumi, kuri ir jāņem vērā, ja vēlas vispār īstenot tādu politiku, kā Latvijai saules mūžu. Nu jā, un tad mēs, ja mēs skatāmies tagad varbūt izdzīvošanu, uz izdzīvošanu uz kādu tuvāko laika periodu, nevis nerunājot tik daudz pa miljardiem gadu uz priekšu, bet runājot kādiem 100 gadiem, piemēram, pa otro Latvijas 100 gadi, vai pa 1000 gadiem, vai pa 10 000 gadiem uz priekšu, tad mums, protams, jāapzinās riski, kas pastāv valstī. Viens no visizteiktākajākiem riskiem, protams, ir valstī tikt iekarotai un pārstāt tāpēc eksistēt. Tad, protams, arī ir riski, kuri ir saistīti ar cilvēces pastāvēšanu kā tādu. Tas var būt atomkarš, plašu mērogu atomkarš, kurš izraisa nukleāro ziemu. Tie var būt.
kuri dinozauriem izrādījās liktenīgi. Un, protams, arī epidēmijas, jā, kas tagad ir samērā aktuāla tēma, kad komunisma vīruss plosas apkārt pa pasauli, kurš gan, es domāju, ka cilvēks neiznīcinās. Jā. Tur mirstība ir pārāk zema un ar viņu sadzīvos. Bet nu, jauni vīrusi vienmēr mutāciju rezultātā var rasties, un to savvaļas tirgus Ķīnā jau arī sāk taisīt vaļā un sāk atkal, kā lai saka, ekspultēt. Un nu, tas ir pierādīts. Epidēmiju avots, un turienes var nākt pat vēl daudz, daudz trakākas jaunas epidēmijas. Visi šie secinājumi novada pie tā, ka Latvija nevar pastāvēt ilgstoši ar drošību, ja viņai pastāv tikai uz zemeslodes. Ja Latvija pastāv tikai tajā teritorijā uz zemes, kur viņa ir, nav drošības, un arī, ja kaut kādas citas teritorijas uz zemeslodes klāt nāk, tas arī neko nedod pret, piemēram, meteorītiem. Tur ir jāskatās uz kādu citu vietu. Un Saules sistēmas pamešana pagaidām vēl nav reāla, tehniski sasniedzama iespēja cilvēcei, bet cilvēce jau ir pabijusi uz mēnesi. Godīgāk sakot, tur ir pabijuši tikai vienas valsts pilsoņi, un tas bija vienreiz arī tāds ļoti liels spēka un saņemšanās akts, kurš līdz šim nav ticis atkārtots, bet ņemot vērā to, kādas tehnoloģijas bija Apollo programmas laikā, un skatoties uz to, kādas tehnoloģijas ir šodien, tas, ka mēnesi varētu sasniegt progresīvo pirātu rīcības redzējumā, nav nekas spekulatīvs vai šausmīgi, kā lai saka, uz nākotni derošs un milzīgus riskus ieejošs nākotnes paredzējums, bet gan tas ir kaut kas, ko saņemoties un cenšoties cilvēce varētu atkārtot. Un arī tuvāko planētu sasniegšana, tātad Mars un Venēra, tehnoloģiski ar tām tehnoloģijām, kas tagad ir, šīs tehnoloģijas, protams, mazliet modificējot un pielāgojot, tas nav nekas neiespējams, tas ir izdarāms un paveicams izaicinājums. Un tagad faktiski jau tajā kopienā, kas vairāk interesējas par raķetēm, ir plaši zināma tāda kompānija kā SpaceX, kura ir apņēmusies kolonizēt Marsu. Un viņi ir nu, visnopietnākie. SpaceX darbinieki tiešām cenšas un attīstās, un viņu tehnoloģijas ir arī salīdzinot citiem visaugstāk attīstītās pasaulē, un viņiem ir visreālākā iespēja nokļūt uz Marsu. Un tas interesantais un inspirējošais no šīs kompānijas Latvijai tas, ka viņi sāk ar samērā nelielu budžetu. Un tie ienākumi un tās subsīdijas no Amerikas Savienoto valstu budžeta, ko viņi kopš tā laika dabūjuši, ir samērā neliels. Tik neliels, ka faktiski Latvija arī varētu atļauties kaut ko tādu maksāt. Tas būtu, protams, daudz grūtāk nekā Amerikas Savienotajām valstīm, bet tas būtu iespējams. Ceļš ņemot vērā to, ka tagad tehnoloģijas jau ir vēl tālāk nekā kad SpaceX tika dibināts. Un jautājums, protams, ir, ja tagadās iezīmēs, ka vajadzētu mēģināt kolonizēt kādu citu planētu, vai tiešām Mars ir vislabākā izvēle. Un, nu,
Progresīvā pirāta pirmniecība stāvā aiz idejas, ka Venēra ir labāks kolonizēšanas mērķis nekā Mars, un tam ir vairāk iemeslu. Pirmais ir tas, ka uz Venēras virsmas gan ir ļoti karsts un augsts spiediens, bet mākoņu līmenī, kurš ir 50 un 60 km virs Venēras virsmas, atrodas zona, kura ir vislīdzīgākā tiem apstākļiem un tām zonām, uz kuras mēs cilvēki te uz zemeslodes dzīvojam. Tātad temperatūra ir aptuveni tāda kā pie mums, un gaisa spiediens ir aptuveni tāds kā pie mums. Saulē bišku vairāk, bet tiksim tā, tas ir drīzāk labāk, ja izmanto solāro kolektoru tehnoloģijas. Un Venēru padara arī attraktīvu ilgtermiņa kolonizēšanai tas, ka viņai ir samērā līdzīga gravitācija kā Zemeslodei, kamēr Marsa gravitācija ir daudz, daudz zemāka. Un gravitācija ir tā viena lieta, ko mēs nevaram ietekmēt tik vienkārši. Protams, varētu teorētiski taisīt kosmiskās telpas kuģus, kuri rotē, kur caur rotāciju rada mākslīgo gravitāciju, bet nu, uz planētas virsmas nepietiekamu gravitāciju papildināt uz tādu līmeni, kā cilvēkam dar, to mēs nevaram. To mēs nevaram, un tas arī pēc nu, zinātniskās fantastikas perspektīvas, ko viņi iezīmē, kā varbūt sasniedzama tuvāko simtgažu laikā, neizskatās pārāk iespējams. Protams, laika gaita vienmēr ir spējusi pārsteigt cilvēkus, bet nu, gravitācija ir tas galvenais faktors, kas padara Venēru attraktīvāku, un progresīvā pirāta jumniecība stāv aiz idejas, ka Latvijai vajadzētu mēģināt kolonizēt Venēru un ne tik ļoti tās virsmu, bet gan šo saldo zonu ar dirižabļiem, tātad ar gaisa kuģiem, kuri tur tajā noteiktajā zonā, kur ir labvēlīgi apstākļi cilvēkiem, uzturētos, lidotu. Un liels labums ir arī tas, ka ja šos dirižabļus piepildītu ar tādu gaisu, kāds ir zemeslodes virsū, uz virsmas, tātad tādu gaisu, kas der cilvēkiem dzīvošanai, taču gaiss būtu kā paceļoša gāze. Tātad viņā biezums būtu zemāks nekā tajā līmenī atrodamā Venēras gaisa koncentrācija un Venēras gaisa sastāvs. Un tas novest pie tā, ka būtu būtiski vieglāk visus šos dirižabļus veidot, jo viņus varētu vienkārši piepildīt ar cilvēkiem pieņemamu gaisu, un tad tas jau vien viņus pacelt uz augšu. Bet nu, tas sīkāk citai reizei.